Labrīt šorīt. Kafiju padzērāt, es padzēru. Agrs rīts, 5 no rīta cēlos, redzēju, kā šī skaistā saule uzspīd. Paliek siltāks, tas forši. Bet tad pa darbu. Atbraucām Smiltenes novadu. Paskatīsimies, kā Vredešteins strādā. Sākumā kokapstrādes uzņēmumā. Bez tam aizbrauksim arī līdz Valmierai. Pie kā? To vēl pastāstīšu. Tātad esam LV Timber, apskatīsimies, kā šeit riepas strādā. Šodien mums Vredešteins nodilis uz pamatiem, jā? Dīvaini ne jaunu riepu nerāda, bet jauno vēl parādīsim. Par ko stāsts? Kompānija LV Timber nodarbojas ar koku apstrādi, jā? Un konkrētais traktors strādā, lai baļķus aizvestu līdz gatarim, pēc tam pārstrādātu, tālāk jau gatavu produkciju izvest ārā, sakrāmēt fūrēs un tā tālāk. Nu, ne par to šodien stāst, bet par konkrētām riepām. Vredešteina Endurion ar kubiku protektoru. Jā, šī ir gadījumā sliks, galīgi nodils. Bet svarīgākais stāsts par to, ka mūsu klienti, kas nopērk vienreiz šīs riepas, šajā gadījumā atkal tas ir, klients ir gatavs izvēlēties viņus atkal. Tu viņi paskatīsimies, kā te jaunās izskatās. Volā! Jaunā riepa klātī. Jā, neizskatās vienādas, ne? Bet nu ir. Tā ir taisnība, kad konkrēti tā kā traktors strādā ļoti daudz. Šīs konkrētās riepas nostrādājuši 2 gadus. Bet nu traktors tiešām visu laiku darbībā. Knapi sarunājām ar traktoristu, lai iedod mums mazliet iefilmēt šos riepas. Nu, klients jau nav melojis, iegādājies jauns, tieši tādas pašas riepas kā iepriekš ir. Vienkārši tās, par ko oriģinālā aprīkojumā šis konkrētais traktors nāca ar diagonālajām riepām. Bet diagonālās ir cietākas un viņas arī stipri ātrāk nodilst, jo agrāk, protams, bija visā teritorijā bija mīksts segums, kur tas ļoti netraucēja, bet tagad klients pārgājis uz betona segumu, kā redzat šeit, lai vieglāk strādāt būtu, lai neveidotos dubļi. Un tas, protams, pastiprina arī to dilšanu. Diagonālā riepa, protams, arī pašam traktoristam cietāka. Bet par to stāsti par ko? Tātad bija diagonālās skujas protektori, kas pastiprināja dila, un vēl vairāk dēļ tā, ka tomēr ir smagas lietas ceļ tos pašus bāļķus, tās riepas neizturēja līdz beigām. Protektors jau bija atlicis, bet riepas vienkārši neizturēja slodzi un izgāja ārā no ierindas, kas, protams, nepatika attiecīgajam klientam. Tādēļ mūsu rekomendācija bija uzlikt jau radiālās riepas un, protams, Vredešteina riepas, jo Vredešteina mums jau pieredzes šīm konkrētajām ir vairāk kā 5 gadus, viņas nav mums likuši vilties, jo zinām, klients vienreiz paņem, viņš ņem atkal. Ļoti svarīgi, tātad viņam ir 3 bloki, jā, tātad, kas dod ļoti daudz laukumu virsums, un arī viņas attiecīgi lēnāk dils šīs riepas tur tā. Bet arī ļoti tātad redzam, kā ļoti perfekti nodiluši iepriekšējās, kas dod ļoti labi. Protams, kontrolējam spiedienus, lai pareizs spiediens būtu riepās, un tad arī riepas strādās, cik ilgi vajadzēs tur tā. Un kā jau vienmēr jautājam, kad mainīs tās riepas? Protams, mainīs jau tad, kad beigsies tā riepa galīgi. Ir redzēts, ka vēl nobrauc vēl pusgadu ar tādām nodilušajām. Ziema nav, ledus nav, tad jau var kašāt, kā saka. Ne? Ko? Es arī gribu moci.
tā kā visi 40 gadnieki. Man arī būs kaut kāda. Tev taisnība moču riepām apskats, ne? Ko? Davai! Čau! Esam jau Valmierā, agrais rīts turpinās. Tātad, jau labi laistīsi, iespējams izaugs liels tas traktors, ne? Bet nu ko nu par to? Mēs atkal esam pie Vredešteina riepām, ja? Vredešteina Endurion. Tātad klients konkrēti Vaks. Vaks ir kooperatīvā sabiedrība, ja? Tātad ko konkrētais traktors dara? Traktors pārkrauj visdažādākās tehnikas, kā arī redzējāt video, un plus arī tad graudus, tā tālāk. Sīkumos jau ne, jo mēs jau vairāk gribējām par riepām runāt. Ne? Konkrēti tātad šis Merlo nāca jauns ar citām riepām, bet klients uzreiz jaunas nomontēja nostī un uzlika jaunus Vredešteina Endurion, jo klients arī līdz šim bija tirgojis citiem šādas pašas riepas un redzēja, cik viņas tiešām labas, un arī tādēļ pats izvēlējās sev par labu izvēlēties šādu tipa riepas. Tad šīs jau ir lielāks izmēra riepas nekā, ko mēs redzējām iepriekš, ja? Te bija vajadzēja izmēram būt 460, 70, 24, bet melot man nepatīk. Pārbaudīsim ātri, kur tad ir? Kur ir izmērs? Nu, kur ir izmērs? Tātad. Jā, tas te galīgi man nesanāca, kad bija jāmeklē šitā te ieliec melnbaltajā. Bet viņam nerakstās otrs izmērs nemaz? Jā. Okay. Tad klients traktoru iegādājās 20. gada pavasarī. Nu, tagad arī mums pavasars ir jau, tad mazums skatīsieties ziemā, ja? Tad ir nobraucis jau 2 gadus. Pa lielam ir tikai asfalta segums pa lielam, ja? Un jau arī, protams, riepas tur tojās jau finišam savējam. Tā kā, nu, redzēs vasara vēl nostrādās vai nē. Bet, nu, es arī zinu, klients iegādājās vēl jaunus Merlo. Un tur arī uzlika jau tieši šāda paša tipa riepas. Tad redzam, 2 dažādi klienti. Viens darbojās ar koksni, strādā riepas, pērk akal. Šeit akal arī nodarbojas pārkraušanu, plus paši tirgo riepas. Arī izvēlās labāko. Tad nopērc vienreiz un pērc akal. Vai ne? Kas svarīgi? 8 gadu garantija, ja? Mēs nerunājam par nodalimību, ja? Garantija iet uz ražošanas brāķiem, bet, nu, 8 gadi šādām riepām, tad jau tā tehnika pa lielam stāvēt, ja viņas 8 gadus tikai kustētos. Tādēļ šīs riepas ir izvēlās aktīvi lietotāji, riepu lietotāji. Ko, domāju, ka arī izbraukšu, ja? Bet, nu, nē, neuzdrošinājos prasīt. Bet, nu, jā, patika video, tātad nospied patīk, seko kanālam, var arī iekomentēt, kas patika, kas nepatika. Un tiekamies nākamajā video.